šī brīža ziedojums, jo šobrīd studijā ir divi Mārtiņam ārkārtīgi tuvu cilvēki, Aija Andrejeva un arī Kārlis Būmēsters. Viņi abi divi ir atnākuši pie mums ciemos. Mēs pagaidām jūs vēl nezinām, jo mums ir maziņa pults. Nebija maziņa pults, man tur jūs ir kaut kur jādabū. Vēl kaut kā. Tā. Beidzot, mēs jūs dzirdām. Jā. Aija Andrejeva un Kārlis Būmēsters ir šeit klāt. Mārtiņa pie dieviņa gari galdi. Es YouTube'ā fiksi es uzgāju tikai un vienīgi šīs dziesmas koncertu versiju. Mārtiņš viņu ierakstīja arī studijā? Nē. Man šķiet, ka nē. Tā ir bijusi tikai tāda live visu lielo koncertu noslēguma dziesma. Un es aizdomājos, ka iespējams veču, es padomāju, šī dziesma varbūt ir vienīgā, kuru tiešām varētu zināt arī vecā gada gājuma ļaudis, kas klausās. Kāds par šito ir samaksājis? Okay, tā ir firma, kas vēlējās sevi. Sevi šādā veidā droši vien izdarīt labu darbu kā kopējā firma, viņi samaksājuši 200 eiro, bet man liekas tas, kas tev ir jādara, ja cilvēki par šo dziesmu ir gatavi tik daudz naudas samaksāt, brauc fiks pie raču un nomasterējiet to koncertu ierakstu no televīzijas, kas ir, lai viņš būtu pieejams vismaz jēdzīgā kvalitātē, jo savādāk tas skan tā kā skan. Man liekas, ka tas ir mēģināts darīt, bet tur tādās tehniskās detaļās neiedziļinoties, tur ir tāds viens nabaga stereo celiņš. Bet Los Angelesā noteikti šajos ziemassvētkos ir kāds māks, vai ne, kurš varētu kaut ko ņemt un sagaut. Super skaņu inženieris. Aija un Kārli Mīš, paldies, ka jūs esat atnākuši pie mums ciemos. Paldies, ka jūs uzaicinājāt, un es gribēju teikt jums lielu paldies par darbu, ko jūs darat. Tas ir wow īstenībā, jo neviens cilvēks uz šīs zemes nav pelnījis būt vientuļš. Nekad. Tas ir brīnišķīgi, tas ir liels darbs, ko jūs darat, un ļoti labs darbs un cēls mērķis, tā kā paldies jums, čaļi. Tā. Un es gribēju piebilst, ka manuprāt tieši šādi ir jāizskatās un jāizklausās sabiedriskajam radio. Cepurnos. Paldies. Par jūsu vecvecākiem. Aijai bija garš stāsts par filmu, ko viņi redzēja. Jāatstāsta tas, ko aizstāstīja aizkadrā par filmu, kur viņi redzēja vakar televīzijā un vai arī Blu-rayā, to es nezinu. Un tev tā lika aizdomāties? Jā, man viņa lika aizdomāties. Par ko bija filma? Filma bija par, īstenībā par acīm, par dvēseļu spoguli. Kāds ir mūsu dvēseļu spogulis un par vienu īstenībā neticīgu cilvēku, kurš filmas beigās kļuva ticīgs, jo viņš kļuva ticīgs. Viņš noticēja brīnumam. Jā, un tas lika man aizdomāties. Es ticu brīnumam. Tā kā man prieks arī par to čeli, kurš noticē brīnumam. Super, un kā tev iet ar vecvecākiem? Kāda ir tavējie vecvecāki? Man ir palikusi tikai mana vecmāmiņa Mīma, kura vēl joprojām ir starp mums, bet man ļoti īpašas attiecības bija ar manu vectētiņu. Kurš bija, es atceros, ka es gāju maziņi no muzikas skolas, viņš man katru vakaru nāca pretī uz muzikas skolu. Un mēs gājām, viņš saka, lai arī sniegs un putenis mēs iesim, tu darīsi, un tas ir tavs, tev ir jāmuzicē, un tā. Un tad es viņam teicu, ka es nekad dzīvē negribētu no viņa šķirties, kad es viņu sauc par vectentu, un es viņam teicu, vectent, tu nekad dzīvē nenomirsi. Jā, un jā, viņš man tāds dvēseļu draugs arī. Jā. Super. Nu tā. Kaut kā tā. Super. Un Kārli? Jā, es... Man liekas, tavu vecvecāku ļauj minēt. Man liekas, varētu daži no viņiem darīt baigi dulās lietas. Ja tā tas varētu būt. Savu pēdējo omīti es, diemžēl, apbērēju šogad. Bet Aija, tava frāze par to, ka kādam tu saki, ka tu nekad nemirsi, īstenībā ir diezgan dziļi, jo runāt par manu opi, kurš nu jau aizsaulē ir gandrīz... Jā, pat 10 gadus vairāk. Tas bija tas, kurš tās dulās lietas darīja un cīnījās par Latvijas neatkarību, tad, kad tādu vārdu pat nevarēja skaļi vēl izrunāt. Starp citu, mūsu vectētiņi abi divi bija vienā partijā. Jā! Tavs vectētiņš bija kopā ar Valdi Grēviņā vienā partijā. Viņi bija partijas biedri, sociāldemokrāti. Rekā, jā. Un šitā forša ziņa, es nezinu. Šo man mamma pateica pēc tam, kad mēs kultūras dīvānā runājām augustā televīzijā. Viņa teica, tu varēji Kārlim pajautāt. Grēviņš, tad man, es īstenībā man ir prātā, jo tajā laikā Opis jau ik pa brīdī man paņēma aiz rokas uz vienu vai otru partijas mītiņu, vai pie viņa nāca ciemos, un līdz ar to es pieļauju, ka es pat viņu esmu sastaps.
Nē, katrā ziņā dzirdējis. Nu, tajā, es domāju, tajā laikā viņi kopā bija vēl pirms ienāca padomi vāri. Pirmajā brīvvalsts laikā, pat tik tālu atpakaļ. Es nevienu savu vectētiņu neesmu saticis, arī to, kurš bija draugs vai vismaz paziņa tavam vectētiņam, bet tas man neliedz ārkārtīgi būt priecīgam par to, ka jūs esat atnākuši ciemos. Jums aizmirs kāds no mūsu labajiem rūķīšiem pateikt, ka mums līdz jāviņam kaut kas loterijā, bet aiši somā mēs ātri atradām kaut ko pavisam jauku. Un aiz, es vienreiz uz tevi esmu bijis tik dusmīgs, tas bija pirms daudziem gadiem, es tev uzbūšu ainiņu, ir radio SVH, ir agres rīts. Ir pulkstēts ir īsi pēc 11. Un es esmu ieradies darbā, man ir jāstrādā uzreiz pēc bebē brokastīm, un kādēļ šķiet, ko es ieraugu sev pie DJ pulks. Tavs sunīs bija atstājis man tādu sveicienu, es domāju, kurš, kas te bija, kas tev kā notika? Nu, man saka, nu, vispār laika mājā Andreja vai suns bija līdzi. Es tev nekad šo nebija stāstīts, bet tagad šis ir izstāstīts, un tā viss sāp ir... Bet zini, tu neesi vienīgais pie Kaspera Ansona studiju, nedod Dievs, es aizēju ar suni, un viņa kā par spīti vienmēr atstāja tur dāvanu viņam. Tikko Ansons bija iekārtojies jaunā studijā, un viņam uzliks tāds pūkains paklājs, un es atnāku ar suni apciemot viņu, kā te nu viņi tur dzīvo tagad. Un Kaspars saka, ja tavs suns atstās man kaut ko. Es saku, nu viņi neatstās, tiešām viņiem ir izaugusi, viņi neatstās. Un es aizēju mājās, un Ansons man atsūta uz pūkainā jaunā paklāja, vienkārši atstāta dāmane. Jauki. Es saku, paldies. Bet tu izpirksi tūlīt savus grēkus? Es izpirksu savus grēkus, jo par cik es nebiju informēta par dāvaniņām, es atradu somā foršu dāvanu, rozā suņa siksniņu. Kuru es arī dāvinu. To arī liekam loterijā. To dabūs kāds no tiem cilvēkiem, kas ir ziedojuši naudiņu. Mums ir tāda speciāla loterijas kasta, un mēs pāris reizes dienā izvelkam balvas. Tā kā es apsolu lai, ka tavu suņu siksniņu būs turpmāk labās rokās. Jā, prieks. Paldies. Pareizs laiks ir precīzi 12. Jūs esat nākuši arī uzdzierāt. Ko mēs šodien dzirdēsim? Īstenībā mēs dzirdēsim, tā arī būs dāvana. Es jau sapratu, ka galvenās dāvana šajā laikā ir dziesmas. Tā ir, tieši tā un ir. Un īstenībā šī dziesma radās, mēs bijām Mārtiņa Freimaņa iedvesmoti. Un, tik ilgi viņa, angliski ir baigi labs vārds, legacy, mantojums, man liekas, neskan tik grandiozi, bet tas viņa legacy joprojām ir ar jums. Tāpēc, ka ir brīnišķīgi cilvēki, kur par to rūpējās, un paldies viņiem, tas ir Mārtiņa Freimaņa fonds, vai ne? Un šī dziesma... Mēs ar Mārtiņu rakstījām, Mārtiņš man mācīja rakstīt dzejoļus uz salvetēm, un tad es atradu tās salvetes, un izejot no tām salvetēm, uz tām salvetēm sarakstītā radās šī dziesma. Vēstules spoguļu rakstā Kārlis Būmeisters mūzika un Maija Kalniņa teksts. Vai arī Aiš un Kaža? Jauns super. Aiš un Kaža. Jaunais super duets. Lūdzu. Kāpēc man šķiet, ka tas skan labāk nekā Valters un Kaža? Jūs esmu var atšķirt. Jā. Dod pieti, ej! Cik par šo joku kāds samaksāja? Aiziet, vēstules. Uzgalda zīmuļu kastē Loks nav aizvērts un teika nav dziest. Tev tik uz mirkli bija jāaiziet, bija jāaizskrien, jālūko debes jums. Un tavi krāsainie zīmuļi palika mums. Tu raksti, tavs baseins ir izšuvis tūkšs. Tavas puķes uz palodzes neaug, bet vīst. Tev tik uz mirkli bija jānotīc, mēs lieksim ar galvu baseinā tavā. Un atskanēs plukš, un tas tukšums nav īsts. Un nu jau mēs zinām, kad galvē slogā, varas durvis pasaules pastā. Tas nav kaimiņš, kas dejo, bet caurvējš, kas atnes tavas vēstules spoguļu rakstā. Un nu jau mēs zinām,
kuras durvis pasaules pastāv. Tas nav kaimiņš, kas dejo, bet caurvējš, kas atnes tavas vēstules spoguļi rakstā. Tavi krāsainie zīmuļi palika mums. Un nu jau mēs zinām, kad klaubi aiz logā, varas durvis pasaules pastāv. Tas nav kaimiņš, kas dejo, bet caurvējš, kas atnes tavas vēstules spoguļi rakstā. Un nu jau mēs zinām, ka klaubi aiz logā, varas durvis pasaules pastāv. Tas nav kaimiņš, kas dejo, bet caurvējš, kas atnes tavas vēstules spoguļi rakstā. Viņš, paldies, ka atnācāt un priecīgi Ziemassvētkus. Paldies, un jums arī viss izdodās. Paldies. Dod pieci!